Re! Viss ēters ir te! Vācijas pilsētā Frankfurtē notiekošais grāmatu tirgus ik gadu pulcina ap 7000 dalībnieku un nepilniem 300000 apmeklētāji. Tas ir viens no lielākajiem grāmatniecības notikumiem pasaulē, kā arī nozīmīga platforma kultūras apmaiņai. Nu, tā ir lielākā skatuve šobrīd. Lielākā skatuve gan Eiropā, Latvijā, es teiktu, arī pasaulē, kur tad gan parādīt un pastāstīt par mūsu literatūru, pārdot mūsu autoru tiesības ārvalstu izdevējiem, lai iznāk šie tulkojumi, gan arī prezentēt mūsu kultūru un valsti. Ik gadu Frankfurtas grāmatu tirgus ietvaros īpašā godā tiek celta kāda valsts un tās kultūra. Šogad tā ir Spānija. Un pēc platformas Latvian Literature pieteikuma tiek izskatīta iespēja, ka tāds status 2026. Gadā varētu tikt piešķirts arī Latvijai. Tieši tādēļ pašlaik Rīgā viesojas delegācija no Frankfurtas. Frankfurtas grāmatu tirgumu ir svarīgi atrast pārsteigumus grāmatu izdošanas industrijā. Šajā ziņā Frankfurte ir viena no svarīgākajām vietām pasaulē, bet tāpat ir svarīgi pārsteigt Vācijas auditoriju, pārsteigt ar negaidīto. Piemēram, man bija pārsteigums, cik šeit ir daudz dzejnieku un dzejas. Pie mums Vācijā vairs tā nav. Otrkārt, šeit ir ļoti daudz dziesmu, un tas ir kas īpašs. Tāpat Frankfurtas grāmatu tirgus vadība tikās ar Latvijas mākslas, kino un citu kultūras nozaru pārstāvjiem. Jo īpašā viesa status nenozīmē iepazīstināt tikai ar valsts grāmatniecību. Ieņemot, ka mēs esam šīta viesu valsts, pirmkārt mums ir vesels paviljons, tikai mums, kur mēs prezentējam tad gan literatūru, gan kultūru. Un paralēli pilsētā notiek, vai patiesībā mūsu plāns ir, ka tas ir ne tikai Frankfurtē, bet tas ir vispār Vācijā, ka notiek šīta kultūras programma, kas var būt ļoti, protams, primāri tā ir literatūra, bet tas var būt ļoti plašs spektrs no kultūras, ko mēs varam piedāvāt, jo tā ir mūsu spēcīgā puse. Līdzās Latvijai uz 2026. Gada Frankfurtas grāmatu tirgus īpašā viesa statusu pretendē vēl 4 valstis, kura no tām tiks izraudzīta, pasākuma rīkotāji paziņos šī gada rudenī. Jānis Lācis, Soto Ailts, Latvijas televīzija.